8. novembrī Rīgas domas izglītības kultūras un sporta departamentā notika preses konference, kuras laikā klātesošie tika iepazīstināti ar Latvijas simtgades svinību pasākumu programmu Rīgā. Programmas ietvaros notiks vairāk 10 dažādu pasākumu, tāpēc iedzīvotāji aicināti ar tiem iepazīties internetu vietnē kultūra.riga.lv. Svētku laikā jau tradicionāli notiks arī gaismas festivāls Staro Rīga. Kā ik gadus gaismas festivāls Staro Rīga aicinās svinēt Latvijas dzimšanas dienu visiem kopā. Šogad no 16. novembra līdz 19. novembrim katru vakaru no pulkstens 5. Līdz pat pulkstens 11. Vakarā varēs aplūkot 43 dažādas gaismas instalācijas. Daudzas gaismas instalācijas, kā parasti, būs izvietotas pilsētas centrālajā daļā. Šoreiz gan jāsaka, ka mazliet ejot ārā no Vecrīgas, vairāk parku zonā. Bet katru dienu kādā citā Rīgas apkaimē notiks gaismas parāde. Un visi apkaimes iedzīvotāji aicināti pievienoties gaismas parādei. Divas reizes vakarā, pulkstens 5 un pulkstens 8. Bet Latvijas simtgades svētku kulminācija Rīgā noslēgsies ar īpašu krāšņu gaismas uzvedumu – Saules mūšs. Šoreiz ierastā uguņošanas vietā varēs vērot vēl nebijuša mēroga Latvijā uzvedumu, gaismas uzvedumu – Saules mūšs. Tas ir veltījums mūsu Latvijas vēsturei, 6 posmiem mūsu Latvijas vēsturē, un šis stāsts ir izstāstīts muzikāli, gaismas režijā un arī pirotehnikā. Un beigās mēs visi, līdzi dziedot Renāru Kauperu manai dziesmai, varēsim vēlēt saules mūžu Latvijai.